Mīļie draugi, priecājos jūs visus redzēt šajā vakarā pēc iepriekšējās pirmdienas emociju pilnā tāda pasākuma, kas šeit mums notika meditācijas vakara ietvaros vai vietā. Mēs šovakar varam apstāties pie vienas no kārtējām tēmām, par ko es gribētu šodien mazliet aizdomāties. Un tā saistās ar virsrakstu, kas droši vien skar mūs visus. Proti, es gribu apstāties pārdomās pie tēmas par sevis mānīšanu. Par tādu tematu, kas mums visiem ir jātur acu priekšā. Proti, cik ļoti lielā mērā ik viens cilvēks arī mēs paši esam spējīgi dzīvot ļoti lielās ilūzijās. Ne tikai attiecībā par apkārt esošo pasauli, par cilvēkiem, par viņu motīviem un nodomiem, bet arī ļoti lielās ilūzijās mēs mēdzam būt un varam būt attiecībā arī paši par sevi. Tas iemesls, kādēļ es par to gribu runāt, ir tas, ka, jūs zināt, mēs esam pietuvojušies baznīcas gada posmā pašām pēdējām dienām, nedēļām pirms lieldienām. Un jūs zināt, ka viens no tādiem klasiskiem nosaukumiem šīm 40 dienām pirms lieldienām ir, ka tas ir gavēņa laiks. Un gavēnis, kā mēs esam to pieminējuši, ir ne tikai tāda diētas lieta un tāda veselības uzlabošanas lieta, kā mūsdienās daži to saprot. Bet, principā, šī perioda galvenais uzdevums būtu kāpināt mūsu apziņu, palīdzēt viņai kļūt skaidrākai. Un atkal ne jau tikai tāpēc, lai mēs saprastu kaut kādas abstraktas lietas, bet tieši tāpēc, lai mēs būtu spējīgāki godīgi redzēt. Godīgi, cik tas ir cilvēciski iespējams redzēt sevi un citus cilvēkus. Tāpēc šo laiku saist ar tādiem jautājumiem kā sirdsapziņas izmeklēšana, ar grēksūdzi. Un, diemžēl, mūsdienu cilvēkiem šis jēdziens grēksūdzi un sirdsapziņas izmeklēšana asociējās ar to, ka mūsu priekšā tiek nolikts saraksts ar kaut kādiem baušļiem un principiem, kuri ir tātad nu, Dieva doti un pareizi. Un tad mēs mēģinām salīdzināt savu rīcību un savu dzīvi un kaut kā nu, tā vienkārši uzskaitīt visas tās problēmas un defektus un nepilnības un vainas, ko mēs sevī nesam. Taču lūdzu atceraties, ka tāpat kā gavēnis nav domāts, lai sevi mocītu, bet lai ieslēgtu sevī fizioloģiskus mehānismus, kur mērķis ir noskaidrot manu apziņu, palīdzēt man būt fokusētam, skaidra prāta būt. Tāpat arī grēksūdzes mērķis nav vienkārši mani apgrūtināt ar milzīgu vainas sajūtu, lai nu tad es justos nekam nederīgs. Bet grēksūdzes uzdevums ir kā reizi nemitīgi mums atgādināt, ka mēs, kā es sākumā teicu, mēdzam dzīvot ļoti lielās ilūzijās par sevi. Un būt pazemīgam cilvēkam kristīgā izpratnē nozīmē būt godīgam cilvēkam, mācīties godīgi, atzīt to, kas ir. Un es iesākt gribētu ar to, ka vienkārši aicinātu jūs aizdomāties, cik īstenībā traka tā lieta ir. Jo mēs kaut kā tā domājam, ka nu, mēs esam tādas būtnes, kuri mēs skatāmies, un mēs redzam, mēs klausamies, un mēs dzirdam. Un lielākoties cilvēki dzīvo ar lielu pārliecību, ka citiem ir visādi tādas iedomas un ilūzijas un dogmas un muļķības galvā. Bet nu, mēs redzam lietas tādas, kādas viņas ir. Bet tā tas nav. Piemēram, ja mēs paskatāmies kaut vai uz cilvēku ķermeni, vai jūs esat kādreiz tā aizdomājušies, cik īstenībā maz mēs tā pa īstam apzināmies to, kas notiek mūsu pašu ķermenī. Tieši tāpēc jau mēs mēdzam ielaist visādas slimības, tieši tāpēc mēs mēdzam pēkšņi piedzīvot, ka kāds cilvēks tiek aizsaukts mūžībā. Tas ir tieši tāpēc, ka īstenībā, kaut arī mēs dzīvojam ķermenī un ķermenis ir mums kopā dienu un nakti, tas nenozīmē, ka mēs zinām un apzināmies to, kas tur notiek. Ir vesela virkne procesu, kuri ir pilnīgi neatkarīgi no mūsu apziņas. Kaut ko var būt no tā mēs notveram atsevišķos brīžos, kaut kur kaut kas pasāp, kaut kur kaut kas pavelk, bet principā, piemēram, ja es gribu noskaidrot, kāds ir mans asins sastāvs un kas tur īstenībā no bioķīmijas viedokļa notiek, man ir jātais analīzes. Tas ir grūts,
sarežģīts process, kur cilvēki attīsta sarežģītas tehnoloģijas, lai mēs vispār saprastu, kas mūsos notiek. Tieši tāpat, lai mēs diagnosticētu kaut kādas citas veselības problēmas, kuras vēl tikai varētu būt. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka nemaldināsim sevi. Ļoti daudzi procesi, kuri notur mūs pie dzīvības, nu, mēs varbūt par viņiem esam lasījuši, bet viņi notiek pilnīgi neatkarīgi no mūsu gribas, ja vien mēs neesam kaut kā speciāli trenēti tur kaut ko ietekmēt. Taču tas, kas ir varbūt vēl lielāks šoks cilvēkiem, ir ne tikai, ka es vāji apzinos, kas notiek ar, piedodiet, manām aknām vai plaušām un kādā īsti stāvoklī viņas ir, un man ir jāiet uz kaut kādu aparātu, lai es varētu diagnosticēt, kas manī notiek. Ka tieši tāpat tas ir ar manu dvēseli. Liekās, nu labi, okay, ķermenis tāda tumša lieta, mēs tur nezinām, kas tur notiek. Bet nu, mēs savu dvēseli pārdzam. Mēs pārdzam to, kas veido mūsu garīgo pasaules izjūtu un pārliecību un vērtības, kā viņas tiek sauktas. Bet arī tur ir ļoti liela tumsa, mīļie draugi. Un to jūs varat spilgti redzēt vai pārdzīvot pie tāda iedzina kā emocijas. Proti, lielākajā daļā gadījuma mēs emocijas, sajūtas, kas mūsos rodas noteiktās situācijās, mēs viņus vienkārši konstatējam. Mēs labākajā gadījumā viņus konstatējam un pamanām, kas ir tas, ko es šobrīd jūtu. Viena daļa cilvēku pat to nespēja pateikt vārdos, ko tad īstenībā es šobrīd jūtu. Nu, kaut kāda tāda jocīga sajūta ir, bet kā to nosaukt, es nezinu. Bet kas ir tas, kāpēc šīs emocijas ir radušās? Kāpēc viens cilvēks mani tik ātri sadusmo? Un cits cilvēks izskatās, ka rīkojas gandrīz identiski tāpat, un te pašā laikā es kaut kā esmu abrīnojami mierīgs. Kāpēc šodien man ir labs garstāvoklis un vakar man nebija? Mums bieži vien ir ļoti aptuvens priekšstats, un varbūt pat nekāda šī priekšstata nav. Un te pašā laikā emocijas ir kaut kas absolūti svarīgs, kas nosaka mūsu dzīves garšu, kas nosaka mūsu reakcijas un izvēles. Tātad es aicinu jūs aizdomāties, mīļie draugi, ka savā laikā tas, ko Zigmunds Freids izdarīja, ieviesdams šo sadalījumu starp apzināto un neapzināto, apziņu un zemapziņu, ir kaut kas ļoti, ļoti svarīgs, liels atklājums no tāda nu, psiholoģiskā un zinātniskā skatījuma uz cilvēku. Šī ļoti jocīgā lieta, ka es vāji, vēlreiz teikšu, vāji apzinos, ne tikai to, kas notiek pasaulē, ne tikai to, kas notiek manā ķermenī, es ļoti vāji apzinos arī to, kas notiek manā psihē. Un tad mēs saprotam, ka tā mūsu nomoda apziņa, tas, ko mēs parasti saucam par es, ir tāds viens neliels, nu tā kā tiešām tāds prožektors, kā kādreiz daži autori to saka un rāda, kā tāds gaismas prožektors, kas tādā diezgan lielā tumšā telpā mēģina kaut ko izgaismot. Un tad es pievēršos vienam punktam, otram punktam, un tad es mēģinu kaut kā uzņemt sevi un aptvert, kas ir tā realitāte, kurā es esmu. Zemapziņa, tas nenozīmē tikai atstumtas, izstumtas atmiņas no mūsu pagātnes, tas bija viens veids, kā uz to lietu skatījās arī tas pats Zigmunds Freids. Bet zemapziņa ir kaut kādā ziņā vispār. Tas viss, ko es sevī nesu un par ko es gandrīz neko nezinu. Kāpēc es rīkojos tā, kā es rīkojos? Kāpēc manā prātā ienāk tādas domas, kādas viņas ienāk? Tie no jums, kas nodarbojaties ar meditāciju, to atklājat un zinat no savas pieredzes, cik tas ir milzīgi jocīgs tāds atklājums, ka cilvēks dzīvo ilgu laiku ar tādu sajūtu, ka tas esmu es, kas domā. Vai ne? Es domāju par kaut ko. Bet meditācijas brīdī, kad es cenšos ne par ko nedomāt, es pēkšņi saprotu, ka īstenībā domāšanas process vienkārši notiek. Manī uzpeld kaut kādi tēli. Un īstenībā, kāpēc? Kāpēc tieši tagad, tieši tādā secībā, par dažiem es varu mēģināt nojaust un apzināties, nu, ka tas ir tāpēc. Par lielu daļu no tiem man vienkārši jāsaka, tas vienkārši notiek. Tātad, zemapziņa ir visi tie aklie punkti, kuri mūsos ir, kuri pieder pie tās sistēmas, vai, nu, kā lai to nosauc, pie tā mehānisma, nu, negribas lietot pārāk tehnisku šo valodu, bet, nu, tomēr, pie tā mehānisma, kas veido mūsu fizisko un mūsu garīgo dzīvi un dzīvību, kurus mēs, kā jau teicu, apzināmies
ļoti maz. Pie tam interesanti, ka, kā jūs zināt, viens no Freida tādiem, vienu brīdi viņš bija tā kā pat skolnieks viņa un darba sekotājs, proti Jungs, Kārls Gustavs Jungs. Viņš runāja par to, ka cilvēka dvēseli veido ne tikai mūsu individuālā pieredze, nu, piemēram, tas, ko mēs varam no savas bērnības kaut kā atcerēties, bet ka cilvēka dvēseli veido arī visu sabiedrību kopumā. Viņš runāja par kolektīvo bezapziņu atcerēties. Un tas ir jēdziens, kas runā par to, ka mūsu domāšana, mūsu emocijas, mūsu pasaules uztveri nosaka ne tikai fiziskais ķermenis un viņa bioloģiskā uzbūve, ne tikai tas, kāda mums bija audzināšana bērnībā un ko mēs pieredzējam 3 un 4 un citu gadu vecumā, bet to nosaka arī tā kultūra, kuras daļa mēs esam. Viņa dod mums valodu, viņa dod mums tēlu sistēmu, ar kuru mēs šo pasauli skaidrojam. Un atkal mums bieži vien nav nejausmas, kāpēc mēs lietas redzam tā, kā redzam. Jo mums ir tā dabiskā sajūta, vēlreiz atkārtošu, ka tas, kā es lietas redzu, tādas viņas ir. Un liels man ir šoks, ka kāds cits no citas kultūras vai citas ticības vai reliģijas vai vienalga citas pasaules daļas, izrādās lietas redz savādāk. Pie tam godīgi redz savādāk. Vai jūs spējat to iedomāties, ka citai kultūrai piederīgs cilvēks, viņš patiešām pasauli izjūt savādāk, tikpat dabiski, kā viņu izjūtam mēs. Mums ir tāda, nu, tāda priekšstata par lietām. Un izrādās citiem cilvēkiem varbūt citi priekšstati. Un to veido tā lielā kultūras vide, no kuras mēs nākam. Un arī par to mēs zinām bieži vien ļoti maz. Kāpēc es ticu tā, kā es ticu? Nu tāpēc, ka es pieņēmu lēmumu, ja es tur izvēlējos ticēt. Nē, lielākoties mēs ticam tāpēc, ka mēs esam noteiktā vidē. Ja mēs būtu piedzimuši citā pasaules daļā, mēs tā droši vien neticētu, kā mēs tagad ticam. Tas nav tik vienkārši. Tātad ir kaut kāda tāda dvēseles struktūra mūsos, kas ir vairāk par mūsu individuālo līmeni, un ir kaut kāds mūsu individuālais līmenis, un mēs tajā visā, tā mūsu apzinātā daļa, ir viena neliela daļiņa no tā. Un tāpēc vēlreiz atkārtošu, ka šis aicinājums uz ieskatīšanos sevi, uz vērīgu sevis iepazīšanu, kas īpaši aktualizējās šajā pirms lieldienu laikā, ir patiesībā stāsts par to, ka mums jāmācās nodalīt, vismaz kaut vai tīri sākumā, tīri intelektuāli nodalīt, ka mans priekšstats par sevi, kas es esmu un kāds es esmu, un vēl jo vairāk mana fasāde, ko es rādu citiem, mēģinādams viņiem iestāstīt, kāds es esmu, tas nesakrīt ar to, kas es patiesībā esmu. Un ja man vajadzētu atbildēt, kas es patiesībā esmu, ko es patiesībā domāju, tas ir viens ļoti plašs temats. Es ieeju iekšā vienā laukā, kur es kaut ko zinu, bet ir tik daudz lietas, kuras es vēl arvien neapzinos un nesaprotu. Un tāpēc es šovakar gribu jums teikt, miļie draugi, ka tas garīgais ceļš, par kuru mēs šeit runājam šajās lekcijās, ko cilvēki kādreiz tā asociēja, ka mēs meklējam Dievu, ka mēs vēlamies tuvoties Dievam. Tas ir ļoti pareizi. Šis garīgais ceļš ir absolūti nenovēršami un neizbēgami saistīts un izrietošs no šīs tevi pirmā un galvenā uzdevuma. Proti mācīties saprast, ka tas, kā es līdz šim pasauli redzu, kā es redzu citus, kā es redzu sevi, kā es redzu beigās Dievu, tas vēl arvien ir nepilnīgi. Dažiem no jums varbūt tas intelektuāli ir skaidrs, un es varbūt pavelti to šoreiz vēlreiz atkārtoju. Bet kādiem citiem tas ir nepārtraukti jāturāt priekšā, jo mēs par to aizmirstam. Man tā ir sērga, es nezinu, kā tas jums ir. Man ir visu laiku tāda sajūta, ka es redzu lietas tādas, kādas viņas ir. Man liekas, ka citi cilvēki neredz, kā viņas ir.
Bet es redzu. Un tad es iekšēji tur tā saku sev, nu, ka gan jau viņi nāks pie prāta. Un tad viņi redzēs, kā lietas ir. Vai ne? Un tad ir man kādreiz tā diezgan sarežģīti tā sev piespiest noticēt, ka eventuāli tas, kā es lietas šobrīd redzu un skaidroju, ir tikai neliela daļiņa no visa. Un kā var tā gadīties, ka tas mans skatījums spēcīgi pamainās. Vienā no vakariem es jums esmu to jau līdzdalījis, piedodiet vēlreiz pastāstīšu, ka mans viens no lielākajiem garīgiem piedzīvojumiem saistījās ar viena konkrēta teoloģiska autora atklāšanu priekš sevis. Un tas ir cilvēks, ko es esmu vairākas reizes pieminējis, René Girards. Un es vēl vienmēr reklamēju viņu darbus kā vislabāko, manuprāt, šobrīd pieejamo veidu, kā saprast, kas tad ir evaņģēliju, tā praktiskā nozīme šodienas pasaulē. Bet es jums varu pilnīgi skaidri līdzdalīt to, ko esmu vienreiz jau teicis. Ka es mācījos teoloģiju divās augstskolās, un nemalošu brīžiem man bija sajūta, ka es lūk, daudz ko jau zinu un saprotu. Brīžiem man bija sajūta, ka es daudz ko nezinu un nesaprotu. Jo tad, kad man vajadzēja vadīt iesveicas mācības vai vispār runāt publikas priekšā, kura ir vēl tikai ceļā un kura ir jautājumi pilni, tad man brīžiem bija tāda sajūta, ka es eju pa plānu ledu. Jo bija tādas tēmas, par kurām es labprāt daudz varētu runāt, un bija kaut kādas tādas tēmas, kuras bija ļoti priecīgas, ja neviens nepajautā šo jautājumu, jo, ja to pajautātu, tad es sajustos, ka man īsti nav ko atbildēt, jo tajā schēmā es pats, ko es biju mācījies, es pats jūtu pietiekam daudz dažādas pretrunas. Bet kopumā man likās, ka ir viens veids, kā kristietību saprast, ir viens veids, kā lasīt evaņģēlijas. Un tas veids ir tāds, kā es biju to mācījies un kā es biju to dzirdējis no daudziem savu apkārt. Un tad, sastopoties ar šo te antropologu, faktiski tomēr es gribētu viņu arī saukt par teologu, kurš pēkšņi man parādīja, un ne tikai, protams, man, bet daudziem cilvēkiem šai pasaulē ir parādījis radikāli savādāku veidu, kā skatīties uz evaņģēliju notikumiem, tas priekš manas bija milzīgs lūzums. Jo pēkšņi es sapratu, ka tagad es esmu ieraudzījis kaut kādu tādu aspektu evaņģēlijā, kuru līdz tam es neredzēju, bet tagad savukārt es viņu nespēju vairs neredzēt. Tad jums nezinu, vai jums ir gadījies kaut kā tādas situācijas. Studentiem kādreiz rāda tādas bildītes, vai nekur sākumā tu neko nesaproti. Un tad viņam tiek pateikts, tajā bildītē ir tas, un nākamajā sekundē visi ierauga to. Ir ļoti interesanti psiholoģiski pētījumi. Visi ierauga, un kurš tā laika nav iespējams neredzēt to. Jo tu pēkšņi saproti, ka tur ir begemots uzzīmēts, un ka jā, viņš tur ir. Līdz tam tu nesaprati, kaut kāds pilnīgs nesaprotams veidojums tas bija. Tad, kad tu kaut ko ierauga, tu nespēji vairs to neredzēt. Bet mans lielākais atklājums bija tas, cik tu vari būt akls savā ziņā. Un godīgi neredzēt lietas. Un pēc tam piedzīvot, ka viss sagriežās stipri vien savādāk. Nu, tā pavisam īsi, lai ja kādam tā intriga ieinteresē, ko tad viņš sacīja. Tas, ko viņš man iemācīja pirmo reizi bija, ko es zināju it kā, bet tas bija vienmēr palaists garām. Un Girards to izcēla pašā priekšā. Viņš teica, evaņģēlija ir teju vai vienīgie garīgie teksti, visā cilvēces vēsturē, nu, izņemot varbūt tur vecās derības dažus pravietojumus, vienīgie garīgie teksti, kuri runā nevis par to, ka kāds pienes upuri Dievam, lai tiktu galā ar Dieva dusmām, vai lai pielabinātu Dievus. Nu, kā mēs parasti saprotam, kas ir upuris, vai ne? Nu, zin kā, tur ir visādi Dievi, un tad mēs gribam, lai mūsu lopiem labi klājas, un tad mēs viņam tur pakaisam vai nu, iedodam tur, vai ne? Kādu auniņu vērsīt, un tad viņiem tas prieks ir liels, nezinu kāpēc, bet nu labi. Un tad mēs jūtamies, ka mēs esam viņus pozitīvi ietekmējuši. Bet ka evaņģēlijas ir stāsts par to, ka šī pasaule pastāv nevis tāpēc, ka cilvēks pienes upuri Dievam, bet tāpēc, ka Dievs pienes upuri mums. Un šis viņa upuris ir tas, ka viņš atdod sevi mums, mūsu rokās, lai mēs viņu saplosītu. Un tai pašā laikā viņš nepiedzen šo parādu no mums, bet tā vietā mums pasludina piedošanu un otru iespēju.
Un līdz ar to viņš tos grēkus paņem uz sevi, viņš kļūst par galveno grēkāzi. Un tajā pašā laikā viņš pretī dodams mīlestību pirmo reizi un vienīgo reizi atrisina šo lielo problēmu. Kas mums cilvēkiem ir, ka mēs viens otram atriebjam, atmaksājam, un mēs nespējam no šī te vardarbības loka izlausties. Tas ir ļoti īs, pārāk negodīgs pret Žerāru kopsavilkums, bet tas, ko es gribu sacīt, ir, ka mēs piedzīvojam savā dzīvē šos lūzuma punktus, kuros mēs sākam lietas redzēt citādi. Un tas ir, kas ir mērķis. Mērķis visam, ko mēs garīgajā nozīmē darām. Šim te garīgajam ceļam, mācīties ieraudzīt kaut ko vairāk nekā līdz šim. Mācīties kāpināt savu apzināšanos, apzinātību, mācīties palikt zem jautājuma zīmes savus līdzinējos pieņēmumus. Jo tas efekts priekš manis no Žerāra bija tāds, ka es sapratu vienu svarīgu lietu. Ja es varu, ja ar mani tā vienreiz var notikt, nu tā, ka tu... Visu zini nosacīti. Nu, tur ir vājie punkti, bet nu, kurš nezin vājies punkts. Tu visu zini. Un pēc tam tu pēkšņi ieraugi, ka tu nezini viss. Tas, ko tu ieraugi, nav pretrunā pat īstenībā tam, ko tu līdz tam esi lasījis. Bet tam, tas piedod tam visam pilnīgi kaut kādu citu rakursu. Ja tā notiek vienreiz, tad tu saproti, ka īstenībā varbūt, ka nevis tagad tu esi sastapies ar kaut kādu galējo totālo patiesību, kuru vairs nav apšaubāma. Bet tu visticamāk mācies veselīgi relativizēt to, cik daudz no visas īstenības un patiesības tu šobrīd savā apziņā esi spējīgs ietilpināt. Un kas ir tā valoda, kurā tu runā par lietām? Un kopš tā laika tā man ir kļuvusi par tādu tēmu, ko es nesu sev līdz visu laiku. Apzināties to, ka visi mani pieņēmumi par pasauli, arī tai skaitā par Dievu, par reliģiskiem jautājumiem, mani pieņēmumi pašam par sevi. Ir daudz jādā ziņā nepilnīgi. Un man tas ir vienkārši jāzina. Tas, kas mums palīdz pie šīs te apzinātības kāpināšanas, tur ir divas lietas, pirmkārt. Pirmā lieta ir vispārēja informācija. Jo, mīļie draugi, neviens cilvēks nevar nonākt pie ļoti lielām atziņām, vienkārši sēdēdams izolācijā. Un to es gribētu sacīt, neskatoties uz to, ka mēs šeit mācāmies meditāciju. Un tātad mēs mācāmies šo te praksi, kur mēs esam klusumā un vienatnē. Es gribu sacīt, ka kristīgā gudrība vienmēr ir bijusi tāda, ka mēs esam tik akli, ka ja mums nepalīdz ar to, ka mums noliek kādu spogulīti, ar ko mēs varam pastīties bišķiņ uz sevi no malas, ja mums nepalīdz ar to, ka mums vienkārši paceļ apziņā kaut kādus jautājumus, tad bieži vien mēs gadiem. Varam lūkties un praktizēties, es atvainojos, un darīt visu kaut ko, un tas var perfekti iekļauties tajā manā līdzinējā aklumā un tajā manā līdzinējā neredzēšanā. Un tāpēc viens no galvenajiem nosacījumiem, lai mēs šo apzinātību kāpinātu, ir, ka mums tas spogulis tiek likts mūsu priekšā. Ne jau vēl te atkal ļoti pārprastos veidos, gatavojoties grēksūdzei, gatavojoties šai sirdsapziņas izmeklēšanai, tiek lietoti, saucamie bikts spoguļi vai grēksūdzes spoguļi, kas atkal, diemžēl, mūsdienās tiek reducēti uz to, kā viņi arī varbūt sākotnēji radušies, uz to, ka mums vienkārši tiek nolikts priekšā kaut kāds vēlreiz saraksts ar morāles pārkāpumiem, baušļiem, un tad mēs mēģinām ieraudzīt savu vainu tajā. Bet bikts spogulis, vislabākais bikts spogulis, draugi, ir tas, ka mēs izlasam kādus stāstus, kur caur šiem stāstiem mēs ieraugam procesus un norises, it kā pie citiem cilvēkiem. Un nākamajā brīdī mēs saprotam, te nav runa par citiem cilvēkiem, te ir runa par mums. Un tas ir veids, kā mēs esam to jau pieminējuši, kā mēs skatāmies uz Kristus dzīvi, ir sevišķi uz viņa dzīves noslēgumu. Atceraties, ja? Kanoniski evaņģēlija, kas iekļaut jaunajā derībā, ir raksturīga ar vienu lietu. Viņi ir Kristus ciešanas stāsti ar nelielu ievadu un nelielu noslēgumu. Respektīvi, atšķirībā no visiem citiem evaņģēlijiem, kas nav iekļauti jaunajā derībā, kuri runā par Jēzus bērnību, kuri runā par Jēzus mācību, par dažādiem izteikumiem, par visādiem interesantiem un savādiem notikumiem, šie evaņģēliji, šie četri evaņģēliji, kas jaunajā derībā, runā par viņu ciešanu ceļu. Un tas nav tāpēc, lai mēs vienkārši teiktu, fuh, cik labi!
ka Dievs kaut kā tika galā savām dusmām. Un mēs varam dziedāt aleluja tam visam. Bet tie ciešanas stāsti tiek tik detalizēti stāstīt, tāpēc, lai mēs tur kā spogulī ieraudzītu tās svarīgākās atziņas, kas mums ir jāredz par to, kādi mēs cilvēki esam. Un jūs varat tur lasīdami šos stāstus ieraudzīt pilnu cilvēcisko kaislību un tai skaitā arī grēku, morālo deformāciju, pilnu spektru. Tur ir pilnīgi viss. Pazīt šos stāstus nozīmē ieraudzīt ļoti daudz ko. Izņemot vienu gadījumu, proti, ja mēs to visu attiecinām uz citiem. Ja mēs sakam, nu tie ļaunie jūdi, tie tur toreiz tā darīja, vai ne? Labi, ka mēs tā nedaram. Nu tad, protams, nē, tad mēs to izceļam laukā no sevis un tā. Tāpēc es sacīju, mēs lasam stāstus par citiem un mēs tos pēkšņi attiecinām uz sevi. Tas jautājums, mīļie draugi, ir par to, kā mēs Dieva klātbūtni citam krustā šobrīd, viens otrā. Jo izrādās, ka tad, kad Dievs iemājo cilvēkā, tad, kad Dievs tik klātesoši cilvēkā, ar to pietiek, lai mēs viņu vairs nepazītu. Un lai mēs izspēlētu viens pret otru, kā cilvēks pret cilvēku, to, kas mūsu dvēselēs, diemžēl, mājo. Un tur mājo nevis mīlestība, bet bieži vien ļoti liela plēsonība, konkurence, sansensība, skaudība un tā tālāk. Bet tātad mums tiek nolikts priekšā kāds teksts, caur kuru mēs sevi ieraugam. Un tāpēc vēlreiz, ja mēs gribam sagatavoties lieldienām, mīļie draugi, tad mums vajadzētu līdz sāpēm izsāpēt šo faktu. Un es tāpēc tam pievēršu uzmanību, draugi. Burtiski šajā svētdienā mums ir palmu svētdiena, vai ne? Un tas nozīmē, ka sākas klusā nedēļa. Un klusajā nedēļā, starp citu, mums būs divkalpojumi katru dienu, pulksteni sešos, reklāmas pauze. Mīļi esat aicināti, nebūs pirmdien meditācijas vakars, bet būs divkalpojums, pulksteni sešos. Pēc tam būs iespēja šeit klusajā lūkšanā vēl pakavieties. Bet šajās pāris pēdējās nedēļās, tas ir tas mērķis, ieklausīties šajos tekstos, ieklausīties šajos stāstos un izsāpēt viņus līdz sirdziļumiem. Nu tā, ka tu saproti, ka te iet runa par mani, te iet runa par to, kā es un mēs šobrīd šeit un tagad darbojamies. Jo tas palīdz mums mazliet to savu falšo priekšstatu, ko mēs rādam citiem, un to falšo priekšstatu, ko mēs paši par sevi būvējam, mazliet viņu pakustināt un varbūt nojaukt. Tas, ko kristieši vienmēr mācījās no lieldienu notikumiem, ir tas, ka mēs esam spējīgi uz vislielākajām, piedodiet, sūcībām, mēs esam spējīgi viens otru nodot, apsmiet, izmantot un pat nepamanīt, ka mēs daram kaut ko nepareizi. Ja. Tāpēc lūdzu, lieldienu stāsts ir tāds, kas grib mūs aizskart, kas grib mūs aizķert, un mēs saprotam, tas ir par mani. Un tādā ziņā tas ir spoguls, tas ir brīnišķīgs spoguls. Protams, ne tikai tas, mēs lasam arī citus Bībeles stāstus, un katrā no šiem stāstiem mēs varam ieraudzīt kaut kādu aspektu no savas dzīves. Lūdzu, nenovērtē to par zemu. Tie stāsti aktivizē mūsos. Viņi kaut kādus līdz tam slēptus līmeņus, viņi pievērš mūsu uzmanību kaut kam, ko mēs līdz tam neesam redzējuši. Un tas ir, kas ir Bībeles lielais uzdevums, draugi. Bībele nav dogmatikas grāmata. Dogmatiķiem patīk viņu uztaisīt par dogmatikas grāmatu. Viņiem patīk uztaisīt no viņas kriminālu kodeksu. Un viņam neizdodās, tāpēc, ka tur ir diezgan pretrunīgi tie teksti. Bet tā ir stāstu grāmata. Viņas galvenā vērtība ir šis gars. Šis atmaskojošais, izgaismojošais gars, ko tu redzi, kāda tad ir tā pasaule, kurā mēs dzīvojam, kāda ir tā īstenība, kurā mēs dzīvojam, līdz ar to mēs mācāmies sevi pazīt. Tas ir tas vispārējais līmenis, saprast, kā cilvēks vispār funkcionē. Un kristietim būtu nozīmē saprast vienu lietu, ka ja mani nevadīs Dieva gars, ja Dievs nebūs man žēlsirdīgs, ja tā drīkst teikt, ja nebūs tā, ka viņš pats mani apgaismos un pasargās, es būšu tieši tāds pats kā visi citi. Un es izdarīšu tieši tāpat kā visi citi. Lai kāda būtu mana valoda, lai kāda būtu mana leksika, lai cik es izklausītos labs un pareizs un kristīgs, es izdarīšu tieši tāpat kā visi citi. Jo tā ir liela žēlastība,
ja man ir dot iespēju pamosties un saprast, kas patiesībā ar mani notiek. Un tāpēc tas otrs līmenis, viens līmenis ir šis bibliskais līmenis, šī te kopīgā tradīcija, šie stāsti, tēli, simboli, valoda, kas palīdz mums izgaismot to, kas mūsos notiek. Un otrs līmenis, protams, ir individuālais šis pašrefleksijas līmenis, kuru mēs arī citas starpā veicinām ar šo te kluso lūkšanu. Jo no vienas puses lūkšana ir laiks, kurā mēs esam pievērsti Dievam. Mēs koncentrējam savu uzmanību uz savu lūkšanas vārdu, bet jūs jau visi to labi saprotat un zināt, ka vienlaiks tas ir mirklis, kurā mēs mācāmies vispār pamanīt to, kas mūsos notiek. Pamanīt un atšķirt un kļūstam spējīgi vēlāk to nosaukt vārdos. Tas ir tas brīdis, kad mēs saprotam savas dvēseles kustības. Un tad mēs kļūstam spējīgāki nevis projicēt savas problēmas un ēnas uz citiem, bet saprast, ka īstenībā jau tās saknes un tas sākuma punkts vienmēr gandrīz ir manī. Ja es redzu problēmas pie citiem cilvēkiem, gandrīz vienmēr tā sakne vispirms ir manī. To pateikt nav grūti, bet saprast, kā tas reāli darbojas, var tikai tad, ja cilvēks tam veltīja ļoti nopietnu uzmanību un laiku un vērību. Tātad mūsu mērķis ir patiešām padarīt iespējamu to, ka mēs ielaižam savā apziņā, mēs ielaižam šajā savā šaurajā, nelielajā fragmentā no realitātes, kur mēs patiešām apzināmies un kur mēs saprotam. Mēs ielaižam iekšā šos lielos spēkus, mēs mācamies redzēt, kas mūsos patiesībā notiek. Un es gribētu jums teikt, mīļa draugi, ka kristietībai tā ir tāda liela gudrība, ka mēs katru dievkalpojumu sākam ar vienu vai otru veidu grēksūdzi. Atkal, tas mērķis nav, ka mums vienmēr jātuvojoties Dievam, vienmēr jātuvojās ar kaut kādu negatīvu, smagu sajūtu. Bet tas mērķis ir pavisam cits. Tas mērķis ir mums vienmēr atgādināt, ka mēs esam cilvēki ceļā, ka mēs esam cilvēki, kuri vēl visu nezinām un nesaprotam, un ka tieši apzinoties šo faktu, ka es vēl visu nezinu un nesaprotu, es kļūstu spējīgs mācīties un es kļūstu spējīgs būt sadarbības pilnās attiecībās ar citiem cilvēkiem. Lūdzu atcerieties no manis, nekad nebūs tā, ka mēs apzināsimies visu, nu varbūt debesīs, bet šeit virs zemes nekad tā nebūs. Mums jāmācās samierināties ar to, ka es redzu tikai daļu. Bet līdzīgi Sokrātam tā ir milzīga starpība, vai es vienkārši nezinu, jeb es zinu to, ka es nezinu. Es apzinos to, ka es nezinu. Ja. Un tā ir tā kristīgā pazemība, ja tā drīkst teikt, uz ko mēs tiekam aicināti un ko mēs esam aicināti sevi veidot. Tāpēc lūdzu mēlēzi, mēs esam spējīgi sevi piemānīt vienkārši fantastiski. Mēs sevi mānam. Pieņemsim to, kā zinām faktu. Es sevi mānu. Tā tas ir. Un vienīgais, ko es varu tur darīt, ir nevis cerēt, ka tagad es veikšu pāris kustības, un tad es vairs sevi nemānīšu, un tad es sevi sapratīšu. Bet es varu vienmēr to turēt acis priekšā. Un līdz ar to būt atvērts tam, ko citi cilvēki man saka. Mēģināt ieklausīties tajā. Būt atvērts tam, ka tas, kā es šobrīd redzu realitāti, nav vēl galēja atbildi. Un es mācos ar šo nepilnības sajūtu dzīvot un vienlaiks uzticēties tam, kas man ir radījis un veidojis, ka cauri šai dzīvē ejot, viņš man palīdzēs lietas aizvien labāk saprast un palīdzēs man ieraudzīt to, kas man ir jāierauga, uzticēties tam, kam man ir jāuzticās. Jā. Tad, vismaz priekš manis meditācija ir nepārtraukta mācīšanās uzticēties tam, kas ir lielāks par manu apziņu, par manu vismaz noteikti par manu tādu kā lai viņu nosauc? Racionālo apziņu, nu tādu, to apziņu, ko es apzinos, ir lielāks šis process, šī pasaule, beigās mani dvēseli. Un man ir tas jāpieņem. Un man ir jādzīvo ar tādu savu veidu pazemību, saprotot, ka jā, es esmu ierobežots. Un reizē tomēr mīlēts tāds, kāds es esmu. Iedomājieties, ka man nav jābūt visu zinošam, lai kāds man pieņemtu un mīlētu. Un meditācija man to ļauj apzināties.
Nu, tādas kaut kādas pārdomas man šodvakar par sevis mānīšanu. Bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, iebildes, piebildes, lūdzu. Droši mums ir laiciņš mazliet. Jā. Kāpēc Dievs aicina aizliegt sevi? Tāpēc, ka šis sevi šajā Kristus formulā, šajā viņa teikumā, nozīmē kā reizi šos mūsu falšos priekšstatus par to, kas mēs esam. Jo, redziet, cilvēkam ir tā sajūta tāda, ka es būšu laimīgs, ja es darīšu to un notiks tas, ko es šobrīd ar savu apziņu, tādu, kādu viņa man ir, uzskatu par labu un pareizi. Un tā nav taisnība. Cilvēks, kurš, piemēram, vienmēr iet līdzi tam, kā viņš šobrīd jūtās un kā viņš šobrīd, varbūt, kas viņam šobrīd patīk un tā tālāk, bieži vien piedzīvo, ka viņš ir nevis brīvs un tāds cilvēks, kas ir vienmēr varējis tātad darīt pareizās izvēles, bet viņš piedzīvo to, ka īstenībā šie manis pieminētie lielie ēnainie spēki, kas mūsos ir, viņi vienkārši mūs vada un valda pār mums. Un mēs pat neiedomājamies, ka mēs varētu viņus palikt zem jautājuma zīmes. Jo, ja man tā liekas, tad es tā daru. Ja man tā gribās, tad es tam vienkārši eju līdzi. Un tā sevis aizliekšana Kristus izpratnē saistās tieši ar šī egoistiskā cilvēka atteikšanos no ilūzijas un iedomas, ka es zinu visu un visam jānotiek tā, kā es to gribu. Un Kristus saka, ka tanī brīdī, ja kāds cilvēks, viņš saka, grib savu dvēseli paglābt, viņš lieto vārdu psihē, kas var tikt tulkots, ka grib savu dzīvību paglābt, vai kas grib savu dvēseli paglābt. Viņš saka, tas, kas grib savu psihē saglābt, tas to pazaudēs. Bet kas atdos savu psihē, dzīvību vai dvēseli, manis un evaņģēlī dēļ, tas to iemantos. Un atkal tā doma ir tāda, ka tas mans ego, tas mans priekšstats par to, kam manā dzīvē jānotiek un kas es esmu un ko es gribu. Ja es viņam pieķeros un es saku, tas ir viss, kas ir, un man viņš ir jānosargā, un es nevienam neļaušu tur vispār nekam savādāk notikt. Visam jānotiek tā, kā es gribu. Tad finiši ir kas? Finiši ir tas, ka cilvēks savu īsto dzīvi kādreiz pazaudē. Tāpēc, ka viņš pieķerās kaut kādam fragmentam no sevis, kaut kādam bieži vien nejauši izveidotam veidojumam tā vietā, lai viņš atsauktos tam īstajam aicinājumam, kas viņā ir. Un savukārt viņš saka, ja tu atlaidi to vaļā, tad pirmā brīdī liekas, bāc, bet kas tad man paliks pāri? Ja es tagad neturēšos pie šīm te savām egoistiskajām vēlmēm un priekšstatiem un atziņām un tā tālāk, un kas netiešā veidā mums atbildi, ka tas, kas paliek pāri, ir kā reize tā realitāte, tā īstenība, kas mēs esam. Un tāpēc es domāju, ka tas, ko viņš mums māca, ir citiem vārdiem pasakāms uzticēties nevis savai tādai tam cietajam priekšstatam par sevi un šo pasauli, bet uzticēties pašam šim procesam. Uzticēties Dievam, ja tā drīkst teikt, kas mūs ir vadījis un radījis. Un aizliegt sevi, tātad tas nozīmē mācīties šo ļoti īpatnējo atziņu, vēlreiz atkārtošu, ka mēs varam kļūt patiesi laimīgi, tad, ja mēs atrodam savai dzīvē jēgu, tas ir daudz svarīgāk, nekā vienkārši meklēt hedonisku baudījumu nepārtraukti. Jo tas hedoniskais baudījums beigās pats apnīkst, un tur beigās ir tukšums. Bet jēga mūs nes pat tad, ja mums ir grūti. Un atkal to mēs redzam pie Kristus. Ko viņam nozīmē aizliegt sevi? Ko Kristum nozīmē aizliegt sevi? Tas nenozīmē, ka viņš atteicās no tā, kas viņš ir. Bet tas nozīmē, ka ja viņš sastapās ar cilvēkiem, kuri teica, tas, ko tu sludini, ir Dieva zaimošana. Atgriezies. Mainies, klusē. Viņš palika tas, kas viņš bija.
Kaut arī egoistiski tas viņam nozīmēja ciešanas, apsmieklu, atstumšanu, nodevību, zaimošanu, apspļaudīšanu, UTT, UTP. Lūk, aizliegt sevi šai gadījumā nenozīmē pazaudēt sevi, bet tas nozīmē kā reizi uzticēties tam, kas ir lielāks par šo te mazo šauro egoistisko daļu manī, kas, protams, ir svarīgi ikdienas dzīvē, bet kas nav alfa un omega, kas neatbild par visu. Kaut kādas nopietnas tādas pārdomas, bet no ļoti labi. Kas vēl? Vai cilvēks var dzīves laikā mainīt zemapziņas programmas? Bet ne tiešā veidā. Proti, ko var darīt cilvēks, atkal mēs varam to mācīties no evaņģēlija. Patiesībā, nu tas izklausīsies šausmīgi nežēlīgi, ko es te teikšu varbūt. Bet vienīgais, ko cilvēks var darīt, viņš var nomainīt vidi. Mēģināt nomainīt vidi, kurā viņš atrodas. Jo, redziet, ja mēs sakam zemapziņu, ar to saprotot visu to manis pieminēto mehānismu, kas mūs veido, iepratī tam mana apziņa, vai ne, kas piedošanu lūdzu vēlreiz atkārtošu attiecībā pret savām emocijām ir tikpat bezpalīdzīga attiecībā pret savu asinsspiedienu vai aknu stāvokli vēlreiz. Ja, un ja mums tās aknas vajag ārstēt, tad ne jau ar to, ka es ļoti piepūlos un ir okay. Bet mēs saprotam, kas tur notiek, mēs lietojam kaut kādas zāles, bet tam bieži vien nespējam pat izdomāt viņus. Mēs mēģinām kaut kādā netiešā veidā to ietekmēt. Tieši tāpat tas ir šeit. Ja tu gribi atveseļot savu organismu, tad tu, nezin, dzīvo veselīgi, tu ēd daudz maz veselīgi, tu vingro, tu kaut kādā veidā to dari. Tieši tāpat tas ir mūsu dvēseli. Līdz ar to jums nav iespējams vienkārši sēdēt un ļoti gribēt izmainīt savas zemapziņas programmas. To jūs varat darīt, protams, bet baidos, ka tas pārāk nepalīdzēs, tāpēc, ka pat tā gribēšana ir viena no zemapziņas programmām. Bet nonākot vienā citā vidē, tas ir iespējams. Reliģiskā vai ticības valodā tas nozīmē, ka mūsu dvēseles var atpestīt tikai gars. Un vai nu mūsu dvēsele kalpo pasaules garam un dzīvo kaut kādā vienā ietekmē, vai arī tā dvēsele nonāk svētā gara ietekmē, citā ietekmē. Un tad viņa atraisās un eventuāli tas, kas mūsos notiek, var uzplaukt un kaut kā savādāk veidoties. Un tāpēc Kristus nekad nedarīja tā, ka viņš vienkārši kaut kādiem cilvēkiem tur atsevišķas atziņas bārstītu. Viņš pulcināja kopā mācekļus, viņš veidoja savu baznīcu, viņš veidoja šo cilvēku kopību, kuras vidū tad varētu šī alternatīva veidoties un saglabāties. Tāpēc es ļoti jūs aicinu aizdomāties, ka principā jūs nevarat to ietekmēt, to var ietekmēt tā apkārtējā vide, citi cilvēki, gars, kas šajos citos cilvēkos ir. Jūsu izvēle ir mazliet viņu saprast, nu, teiksim tā, kurā virzienā jūs gribat iet. Jo no tā, kādai videi jūs piederēsiet, visticamāk būs atkarīgs arī tas, kāds būs tas efekts. Un, protams, ļoti daudz no svara ir, ka mēs saprotam, ka man ir kaut kāda programma, bet es zinu, ko ar viņu iesākt, lūk, atkal netiešā veidā. Tieši tāpat es, piemēram, aizēju uz asins analīzi, es konstatēju, ka man tur ir kaut kāda problēma, nezinu, nav dzels, piemēram. Nu, tas nenozīmē, ka man jāiet uz sliedes graust, bet es saprotu vienkārši, ka te ir kaut kāda problēma. Un tad es nevaru ar gribas spēku to izmainīt, bet es ar gribas spēku varu saprast, aha, tas ir atkarīgs no tā, tas ir atkarīgs no tā, un es mēģinu to ietekmēt, es mēģinu to mainīt. Bet ar gribas spēku jūs, piemēram, nevarat, un arī ar netiešo gribas spēku jūs nevarat izmainīt sevi pilnībā, tādā ziņā, ka jums vairs nevajag asinsriti vispār. Ir kaut kādas robežas, kuras ir. Tā kā mēs visi būsim un paliksim cilvēki, bet mēs varam manevru tajā ienest. Bet tur bija vēl kaut kas. Taustāmāks mērķis, jā.
Citās tradīcijās meditācija rezultējas ar apgaismību. Kā tas ir ar kristietību, kurā mēs meditējam vai lūdzam, un kas ir tas mērķis? Es sacītu, ka kristietībā, starp citu tāpat kā tajās pašās austrumu tradīcijās, jūs jau zināt, nav jau gluži tā, ka cilvēks meditē, tad viņš piedzīvo apgaismību, un tad viņš nemeditē vairāk. Viņš turpina meditēt. Kāpēc? Tāpēc, ka es jūs mazlietiņ apbēdināšu. Neskatoties uz visu to, kas mums tiek stāstīts riņķi apkārt, ko rietumnieki stāsta par austrumu tradīcijām, kur viņam nav ne jausmas, kas tas patiesībā ir. Apgaismība baidos, ka nav nemaz tāds notikums, kā mēs viņu iedomājamies. Apgaismība ir dziļa, patiesa ieskatīšanās lietu stāvoklī. Ja, tu vienkārši saproti kaut kādas svarīgas patiesības, tā es tā virspusēji formulēšu. Līdz ar to tu turpini meditēt, tas ir, ko es gribu teikt. Tu turpini šo ceļu iet arī austrumos. Rietumu kristietības, kristīgajā tradīcijā būtu runa par piedzimšanu no augšienas. No vienas puses, tas notiek jau kristībās, vai nē, mēs kļūstam par baznīcas locekļiem un tā tālāk un tālāk. Bet kā to nemitīgi mums atgādina arī citu konfesiju pārstāvi, kuri liek uz to pārmērīgi lielu akcentu, patiešām ir tā, ka cilvēks var būt tāds kulturāls kristietis ilgu laiku, bērnībā kristīts, un varbūt pat iet uz baznīcu, bet parasti mūsu dzīvē ir kaut kādi tādi lūzuma punkti, kuros mēs varbūt pirmo reizi savu ticību tā pa īstam piedzīvojam. Luteriskajā teoloģijā to sauc par taisnošanas brīdi, atgriešanās brīdi. Tas ir tas mirklis, kad cilvēks pirmo reizi līdz galam uzticās Dieva žēlstībai. Viņš saprot, ka īstenībā stāsts nav par to, ka man ir viņa jānopelna, bet stāsts ir par to, ka viņa man tiek iedāvināta. Un tad, kad es par to varbūt dzirdējis gadiem ilgi, es formāli varu tam ticēt, ja man pajautā, kā tas ir, es zinu pareizās atbildes, fine. Bet tad, kad tas notiek, tad, kad cilvēks patiešām saprot, ka tā ir patiesība, ka es neko nevaru Dievam iedot, lai viņš man mīlētu. Tad, kad tu tā pa īstam līdz kaulam to saproti, ka tas ir pilnīgi viennozīmīgi atkarīgs no viņa, nevis no tevis. Tanī brīdī notiek tāds apgaismības brīdis. Tas ir tāds ļoti konkrēti identificējums mirklis. Kad cilvēks pirmo reizi, kā kristieši to definētu, viņš iemanto tādu dievišķu mieru. Viņš iemanto to mieru, kas rodas no paļāvības uz savu radītāju, to mieru, kas ir augstāks par visu cilvēku saprašanu, to mieru, par kuru Kristus sacīja, es jums savu mieru atstāju ne tā kā pasauli dod, es jums dodu. Jūs sirds, lai neiztrūkas, neizbīstas. Un mēs saprotam, ka tas ir tas. Bet tas nenozīmē, ka mēs pārstājam Dievu lūgt. Tas nenozīmē, ka mēs tagad esam apgaismoti attiecībā uz visiem konkrētiem jautājumiem. Mēs vēl ļoti daudz ko nezinām, nesaprotam. Attiecībā Dievā par sevi esam vēl ar vienu ļoti lielās ilūzijās, bet mums ir kaut kāds pamats radies. Un tad mēs lūdzam pavisam savādāk. Un atceraties, jūs varat paskatīties mediatekas dziļumos. Vienā no lekcijām es par to daudz runāju. Ka, piemēram, kristīgā meditācija, ja viņu veids tāpēc, lai kļūtu kaut kāds tāds cilvēks, kuru Dievs var pieņemt un akceptēt. Un tā cerība man ir tāda, ka es meditēšu, un tad es tikšu akceptēts. Tā ir viena lieta. Un tā var ilgstoši maldīties, maldu ceļos, jo patiesībā es tad tur nevis atdodos, ja tādā rīkst teikt Dievam un atlaižu visus vaļā, bet es taisnē esmu nemitīgs asprindis. Es gribu kaut ko panākt. Es gribu kaut kādu, nezinu, ko tur piedzīvot. Un es sacīju, ka labi ir meditēt pestīšanas apziņā, toreiz es tā to formulēju. Un tas nozīmē, ka tu apsēdies Dievu priekšā nevis tāpēc, lai viņš tev mīlētu, bet ar to, ka tu mācies šo faktu, kuru varbūt tu sākumā intelektuāli zini, tu viņu lēnām laid lejā līdz savai sirdī, tu mācies šo faktu saprast, ka man pietiek ar pašu esamību, ka mīlestība ir esības dāvana, ka Dievs redz manī kļūdas, viņš grib, lai mēs viņus mainam, lai mēs augam, bet tam nav nekāda sakara to, ka viņš mūs nepieņemtu, neakceptētu.
Un viens mūsu galvenā problēma ir tā, ka mēs neticam tam, ka viņš mūs pieņem un akceptē. Rezultātā mēs dzīvojam tā, it kā viņš mūs nepieņem, neakceptēt. Un tā dzīvodami mēs mēģinām savu eksistenci balstīt uz citiem visādiem falšiem pamatiem un viens otram daram pāri. Tāpēc tad, kad tu meditē ar šo apziņu, ka Dievs ir šeit un viņš ir sacījis, ka es esmu viņa bērns. Un uz šīs paļāvības nots tu mācies aizvien skaidrāk to piedzīvot. Jā. Atceraties, kā Jēzus sacīja, ja tev ir ticība kā sinepju graudiņš, tu varēsi kalnus pārcelt. Un tad, kad viņš brauc ar mācekļiem laivā, atceraties, arī par to esam runājuši, un saceļās vētra, tad mācekļi brēc, saka, kungs glāb mūs, mēs grimstam, un Jēzus pieceļās apsauc vētru. Nu labi, liksim mierā, kā tas notiek, bet nu labi. Un viņš saka, kam jums nav ticības, jūs masticīgi. Un atceraties, tas vārds oligopistis nozīmē mazticīgie vai dažticīgie. Un runa ir tieši par to, ka ja tu Pēteri paņemtu pie rīklas un jautātu, vai tu tici, ka Dievs ir, viņš teikt, protams. Vai tu tici, ka viss notiek tā, kā Dievs ir lēmts, protams. Vai tu tici, ka Dievs ir visu varens, protams. Bet redz, nu tad, kad ir tā vētras, vēl baigi grūti ticēt, ka tad arī viņš mūs pieņem. Un tas ir tieši tas stāsts. Mēs kaut kādos punktos ticam, uzticamies. Piemēram, es ticu, ka Dievs pirms nāves mani pieņems pie sevis. Bet vai man būs alga nākamā mēnesī, tas ir labs jautājums. Respektīvi, ir kaut kādos globālos jautājumos visi kādi, mēs ticam. Bet tajos sīkajos jautājumos tas ir tas jautājums. Un tas, ko mēs daram pēc apgaismības, pēc piedzimšanas no augšienas, ir, ka mēs to dažticību, tos dažos fragmentiņus, mēs viņus paplešam tā, ka viņi pamazām apklāja visu lietu, un tu saproti arī vētras vidū, bāc, īstenībā Dievs zina arī tagad to, kas notiek. Labi.